Rīgā atklāts jauns veloceļš, kas savieno Īmantu un Daugavgrīvu. Tas ir garākais Rīgā un stiepjas 12 km garumā. Tā veidošanā ņemta vērā satiksmes dalībnieku drošība. Ir gājēju pārejas, automašīnu iebrauktuvis nešķērso veloceļu, un tas nemaina savu līmeni. Nākamie veloceļi savienos Rīgu ar apkaimēm, piemēram Babīti, Ulbroku un Ķekavu. Tie gan nebūs gatavi agrāk par 2026. gadu. Šis ir ļoti interesants maršruts ne tikai šīs apkaimes iedzīvotājiem, bet kopumā rīdziniekiem, jo skatoties šo maršrutu, mēs aptveram tātad vienu lielu apkaimi Īmantu, savienojam ar citu milzīgu apkaimi, kas ir Baldarāja un Daugavgrīva, un paralēli šis ir ļoti interesants arī tāds turismu maršruts, jo kopumā šeit mēs nokļūstam gan uz to pašu Bumbiņu kalnu, gan uz Kleistu sporta bāzi, gan, piemēram, nokļūstam arī līdz Pludmalē. Veloceļu būvēja gan arī 2 gadus un izmaksāja vairāk nekā 6,5 miljonus eiro.